prezidentam, kas jūs piemērta? Latvijas televīzijas ziņu dienas tiešraidē. Es pieņemsim, varētu novadīt kādu ekskursiju, jūs daudz zināt par Rīgas pili? Nē, man pašam ir jānoklausās kārtīgi audio gids. Šo to es zinu par tām dažām zālēm, šo to no pašu vēsturi. Bet kopumā, nekās tā pils ir ļoti interesanti ar to, ka nu, te nu ir bijuši visi iespējamie Latvijas teritorijas pārvaldītāji, sākot no 14. Gadsimta un beidzot ar mūsdienām, kas tik šeit nav atradies, kā ordeņu mestri, kā Zviedrijas Polijas vietvalži, gan Krievijas impērijas vietvalži, nu, protams, Latvijas valsts prezidenti, bet zāles ir mainījušās. Patiesību sakot, tiksim, ģēguņa zāle, kurā mēs būsim savu laiku, vispār nav bijusi kā zāle, bet vairāk kā prezidenta Čakstas, tā laika valsts prezidenta, tā dzīvojumā tā. Prezidenta šeit dzīvoja, šobrīd arī šeit ir. Es zinu, tam neliels dzīvoklis, bet es nezinu, kurš to ir izmantojis, es viņu neizmantoju. Bet daudz mazāks nekā savu laiku 20. 30. Gados. Nu, tik tālu. Sagat, bet jūs vispār esat katru istabu redzējuši šajā pilī? Visā pilī? Visā pilī. Tas nav iespējams. Mums jau muzejs tiek remontēts un restaurēts, un es domāju, ka, nu, labi, es neteikšu. Lai nemalot, man nekas nav tādu cilvēku, kas ir spējuši iztagad pilnīgi visu pilnu. Mēs patiesīgi sakot atrodamies daļai pilī, daļai priekšpilī. Prezidenta darba kabinets, prezidenta paša darba telpas ir vairāk priekšpils nekā patipils. Es ļoti gaidu mūsu kaimiņas atpakaļ 25. Gadā Nacionālā vēstures muzeja. Ļoti ceru, ka Nacionālais vēstures muzejs atgriezīsies ar plašām interesantām ekspozīcijām. Daudz cilvēkiem būs pavisam interesanti, jo būs iespēja apmeklēt gan prezidenta darba telpas, gan vēstures muzeju, gan arī kastēles daļu, kas, patiesību sakot, vēl tiek atjaunot. Es domāju, tas iespējas par Rīgu, par pili būs pilnīgi savādāks nekā šobrīd. Ja šobrīd šeit reāli strādā tikai prezidenta institūcija. Agrāk es vēl atceros laikus, kad te bija gan vēstures muzejs, gan aizrobežu mākslas muzejs, kas jau labu laiku darbojas biežāk. Kā visas telpas, nē, es neesmu steigājis. Un kad ir mīļākas? Pagrabs arī nē, un spoka arī neesmu satīts, lai gan te zilā dāna esmu. Stāstīja, jā. Neesmu satīts. Un kad ir jūsu mīļākā telpa? Izņemot darba kabinetu, protams. Šī patiesība sakot, kurā mēs esam baltā zāle, man liekas, ir viss elegantākā, viss skaistākā, viss gaisīgākā, teiksim, no tāda arī reprezentācijas viedokļa šeit. Ir pieņemta akreditācijas raksti no vēstniekiem, tad mēs sūtņu zālē ar viņiem nedaudz runājam, un šeit notiek. Šeit ir plānota arī 18. Novembrī valsts augstāko obalgojumu pasniegšanu. Šeit būs valsts svētku pieņemšana vienā no, kā vienā no zālēm, bet šī faktiski valdā zāle ir tā, kas man patīk labāk. Nezinu, kā jums, bet jūs vēl neslēkam iztēgājuši visu.